Esiet sveicināti! Latvijas dzelzceļš šomēnes rīkoja apaļā galda diskusiju – jaunais zīda ceļš, kopējais Latvijas tranzīta biznesa piedāvājums, kurā piedalījās ar tranzīta nozari saistīto uzņēmumu pārstādi. Nozare, kas ir loģistikas sektorā iesaistīta, gan ostas, gan stīvidoru kompānijas, gan dzelzceļš, gan citas iesaistītās institūcijas, ir ieinteresētas veidot kopēju Latvijas loģistikas piedāvājumu, kas, protams, ir ļoti svarīgi, valstī pozicionēt sevi kā loģistikas koridoru. Šeit mēs konkurējam ne jau savā starpā iekšienē, bet starp kaimiņu valstīm, Lietuvu, Igauniju, starp Krieviju. Tad mēs varētu arī stingri startēt starptautiskajos tirgos. Pirmoreiz šo ideju inicējot, mūsu asociācija bija viena no tām, kas ar šādu ideju nāca klajā. Tad tās pirmās problēmas, ar kurām bija saskarsme, bija tie paši praktiskie jautājumi. Kādā veidā tad tiks izvēlēti šie te pakalpojumu sniedzēji? Kāda būs šī caurspīdība? Tas ir šīs te valsts kompānijas, kas tiek izveidotas ar lielu resursu bāzi apakšā, kas pašas laužās iekšā šajos te tirgos un mēģina visu šo te nišu aizpildīt. Otrs veids ir šo tā saucamo klasteru veidošana, kurai ir attiecīgi 120, 130, 200 dalībnieki. Līdz ar to tiek atrisināts šis te caurspīdības jautājums. Ja nav citu ekspedītoru, kas ir spējīgi uzņemties iniciatīvu, tad mūsu mazmeita LDZ Cargo loģistika būs tā, kas ar to nodarbosies. Ja? Nu, laika paliek, protams, arvien mazāk un mazāk. Nišas sašaurinās. Pirmkārt, tas jau ir šis Vācijas produkts, vilciens līdz Duisburgai. Otrs ir, protams, šis lietuviešu piedāvājums vilciens Saule. Ir izsauc ļoti lielu interesi no ķīniešu puses. Patreiz šī diskusija iezīmē tikai reālo ceļu sākumu. Ja? Kaut kur februārī šim piedāvājumam ir jābūt gatavam. Air Baltic ir stratēģija.